Re, viss ēters ir te! Būvdarbi vasaras izskaņā turpinās gandrīz 60 valsts autoceļu posmos, kur arī ieviesti satiksmes ierobežojumi. Pie lielāko remontdarbu vietām ir jāpiemin posmi uz Daugavpils šosejas, arī Ventspils un Bauskas šosejas, taču ar palēninātu satiksmi jārēķinās arī citviet. Jā, un kā tad sokas ar ceļu būvdarbiem un cik bieži šogad sadārdzinājuma dēļ tos iespējams nācies atcelt? Par aktuālajiem jautājumiem šorīt intervija ar Latvijas valsts ceļu vadītāju Mārtiņu Lazdovski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Augusta sākumā valdībā tika skatīts arī satiksmes ministrijas ziņojums par valsts autoceļu sakārtošanas programmas izpildi. Gan uz šo ziņojumu, gan uz saviem datiem balstoties, kā jūs varētu to kopainu iezīmēt, kā mums Latvijā veicas ar autoceļu sakārtošanu atbilstoši tām iecerēm, kas strateģiski izvirzīts. Man gribas cerēt, ka Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas autobraucējiem, līdzīgi kā Latvijas valsts ceļu kolektīvam, ir pārliecība, ka situācija uz galvenajiem valsts autoceļiem un uz reģionālajiem autoceļiem, un to arī apliecina mūsu ekspertīžu dati un statistika, būtiski uzlabojās, jo pēdējo divu gadu laikā mums slikto un ļoti slikto ceļu posmu skaits un īpatsvars ir samazinājies par 20%. Tā kā jā, uz reģionālajiem un asfaltātajiem faktiski ir tie ceļi, par kuriem pārvietojas, nu, es teiktu, 95% no Latvijas autosatiksmes. Tur situācija būtiski uzlabojās. Jā, liela izaicinājuma mums saglabājas ar grandceļiem, kuru īpatsvars mums ir salīdzinoši liels. Nu, un tāpēc arī šajā ziņojumā ir iekļauta atsevišķa sadaļa par vietējiem ceļiem, proti par pagastu centru savienojumību, kur mēs esam apņēmušies sasniegt mērķi līdz 27. Gadam, kad katrs Latvijas pagasts ir sasniedzams no novadu centra pa ceļu ar melno segumu. Mēs šo programmu esam sākuši. Šogad mums ir šīs programmas ieturos izveidots ceļš no pagastu centra Krišjāņi, savienojot to ar Balviem, un šo programmu mēs turpināsim. Kā ar šo valdījumu vai teiksim, ceļu apsaimniekošanu valsts pašvaldību pārziņā, tur kaut kādas vēl diskusijas par iespējām mainīt šo sadalījumu, vai tomēr visu milzīgo tīklu arī valsts ceļiem tomēr nāks? Jā, tās diskusijas ir nepārtrauktas, un arī pašvaldību attieksme ir dažāda, kopumā tā ir pozitīva. Un mēs esam uzsākuši pirmo aptuveni 100 km ceļa posmu nodošanu pašvaldībai. Un es ļoti ceru, ka tad, kad pašvaldības redzēs, nu, kāds ir tas praktiskais ceļš, kā mēs to darām, ka tāda ceļa posma būs aizvien vairāk. Pirmie 100 km posmu, tas ir, kuri ir visā, līderi? Visā Latvijā, visā. Es nepateikšu no galvas. Tas nav vienā vietā tie 100 km. Skaidrs. Jā, mēs arī katru rītu tajā atgādinām, ka gan arī 60 valsts autoceļu posmos šobrīd vasaras sezonā notiek darbi, tā kā cilvēkiem rēķinās, protams, ar kaut kādu lēnāku satiksmi. Varbūt jūs varat ieskicēt, cik daudzos objektos darbi jau ir pabeigti un cik lielā mērā tas viss rit pēc kaut kāda iepriekš sastādītā plāna? Jā, tad gada sākumā mēs sastādījām plānu, kurā bija iekļaut aptuveni 180 objekti, bet tie nav tikai ceļu pārbūves, tie arī dažādas satiksmes organizācijas objekti, signālstabiņi, luksaforu objekti un tamlīdzīgi. Tad šobrīd mēs esam uzsākuši aptuveni 160 objektu realizāciju, 90 objekti jau ir pabeigti, pārējie ir procesā, un vēl objektus mēs arī šogad turpināsim sludināt, lai tos uzsāktu šogad un pabeigt nākamgad. Bet vai ir arī tādi gadījumi, kad sadārdzinājuma vai vēl kaut kādu papildu faktoru dēļ, nu, ir nācies kaut ko no tā plāna, no šī gada pārcelt vai atcelt vai kaut kādi lausti līgumi? Jā, mums aptuveni maija mēnesī, kad mēs diskutējām ar nozaru un piedāvājam visiem vienādu pieeju attiecībā uz šo sadārdzinājumu kompensēšanu. No vairāk kā 60 līgumiem mums bija 5 līgumi, kas tika lausti. Respektīvi uzņēmēji uzskatīja, ka ar to sadārdzinājumu, ko piedāvājam kompensēt mēs, no savas puses viņa līguma saistības nevar izpildīt, attiecīgi tie līgumi tika lausti, bet nu, šobrīd šie līgumi ir atkārtotas konkursēšanas procesā. Vienam A13 posmam jau mēs pagājušajā nedēļā parakstījām atkal līgumu, tā kā tur mēs esam pārliecināti, ka mēs šogad nonāksim līdz līgumam, bet mums ir divi
līgumi, kas ir lausti un ko mēs šogad nerealizēsim, pārcelsim uz nākamo gadu. Viens no tiem ir satiksmes organizācijas projekts, un otrs ir signālstabiņu projekts. Tad te daļai jau atbildi ieskanējās pārcelt uz nākamo gadu. Tas nenozīmē, ka šiem ceļu posmiem vai noteiktiem satiksmes organizācijas objektiem ir krusts pāri, kaut kas šogad neizdevās, un tas nozīmē, nezinām, kad izdosies. Tas protams. Ir tuvākais termiņš, kā tas tiek pārplānots. Protams, jā. Pie konkrētajiem darbiem vēl atgriežoties, tomēr par tiem objektiem, nu 60 skaitlis ir visai abstrakts, protams, ka mēs visu kārtēs ceru varēsim arī parādīt, bet kā jūs teikt, kuras ir tās nu, intensīvākās remontdarba norises dzīslas, kurās pašlaik nu, tiešām daudz tehnikas iesaistīts un arī resursu? Nu, bez tā, ko jūs pieminējāt, nu, es nevaru nepieminēt mūsu pēdējās 10 gadus lielāko un ambiciozāko projektu, kas ir Ķekavas apaceļ. Tad Ķekavas apaceļš jau ir stabili redzams kartē un daļēji varbūt jau arī izbraucam un arī šobrīd satiksmi tiek novirzīta no pamattrases par jaunizbūvētu ielu, tā kā nu, tie ir tādi visbūtiskākie darbi. Kas brauc pār septiņas, domāju, katru otro rītu redz, ka izmaiņas ir maršrutam, kur tas tiek pārlikts. Jā, vēl uz A7 mums ir būtiski ierobežojums starp Piecavu un Bausku, tur arī ir jāreikinās ar aptuveni pusstundu papildus laika un no tāda papildus nepieminēt tā noteikti ir jāpiemina posms Sīguldu sēnīte. Tātad mēs sataisījām ceļa posmu aizpagājušajā gadā līdz sēnītei, un tagad mums ir pēdējais posms attiecīgi līdz Siguldai, lai arī to visu ceļa posmu mēs varētu uzskatīt par atbilstošu. Pieminējām Daugavpils ceļu, Ventspils ceļu, tagad arī Vidzemes šosē pieminējātais sēnītes. Kā ar termiņiem? Tas viss ir šī gada jautājums vai kaut kas tiek līdz daļai? Es domāju, Ķekavas apaceļš skaidrs, tas ir līdz nākamā gada rudenim, līdz beigām. Arī sēnīte ir lielākā daļā tomēr nākamā gada darbi, šogad darbi tiek uzsākti un nākamgad tiek pabeigti. Ventspils šoseja varētu būt, ka tiek pabeigti jau šogad, lai arī pēc līguma tā ir jāpabeidz nākamgad. Tad iespējamību jūs sakat, ka varētu būt pat vēl agrāk nekā līgums paredz? Jā. Par darbu kvalitāti runājot, cik bieži ir tādi gadījumi, kad vēl garantijas termiņa laikā būvniekiem nākas pašiem atgriezties šajos te objektos un novērst kaut kādas nepilnības? Jā, tādi gadījumi ir. Un mūsu garantijas noteikumi paredz to, ka šai garantijas periodā un atkarībā no tā, kādi tie darbi ir, tie ir 3 vai 5 gadi, būvniekam ir pienākums šo defektus novērst. Kopumā pēdējo 2 gadu laikā mums šāda ceļa posma tika identificēta aptuveni 70. Tur gan ir jāmin, ka tajā skaitā ir ļoti posmi arī ar ļoti minimāliem defektiem. No šiem 70 ceļa posmiem defektētajiem 56 jau ir defekti novērsti un pārējos tie defekti tiek novērsti šobrīd šajās dienās. Bet tad, ņemot vērā šo te atrunu par šo defektu novēršanu, tad nebūtu pamata bažām, ka piemēram šajos apstākļos, kad tiešām ir objektīvs sadārdzinājums, nu teiksim, varbūt būvnieks varētu izdomāt, ka nu, kaut ko varbūt mazliet nohaltūrēt vai izdarīt mazliet vienkāršāk vai mazliet ar citu tehnoloģiju, nu tā teikt, lai nepārtērētu savus resursus. No resursu taupīšanas vārdā izmantot zemākas kvalitātes varbūt šādas tādas resursu, materiālu, tehniku? Es teikšu tā, šis ir mūsu apzināts risks, un šī iemesla dēļ mēs pastiprināt veicam kontrolas objektos, arī būvuzraugiem. Mēs esam vērsuši uz šo aspektu uzmanību, un laboratorija šobrīd strādā 24/7 režīmā. Sarunas noslēgumā tomēr arī uz nākotni drusku to skatu paplašinot. Šī gada darbi beigsies, nākamgad daži no tiem turpināsies, kā runājam. Vai ir kaut kas jauns un būtisks, ko pašlaik jau no šīs dienas skatu punkta var runāt par jaunu projektu vai renovācijas darbu vai ceļu izbūves posmu plānošanu nākamajam gadam? Vai tomēr tam migla ir diezgan liela? Jā, paldies. Es ļoti gribētu cerēt, ka mums izdosies turpināt šo reģionālo ceļu un manis pieminēto vietējo ceļu sakārtošanas programmu, bet no tādiem lielākiem projektiem pieminēšanas vērts noteikti ir mūsu apņemšanās izbūvēt visu Rīgas apaceļu par 4 joslu ceļu. Tātad šobrīd notiek projektēšana un ietekmes uz vidi novērtējums posmam Babīte Ķekava un Salaspils Baltazers. Tie būs pirmie divi posmi,
kam jānoslēdzās, ir ar kopēju tiltu pār Daugavu ar Rail Baltica projektu un pēdējo posmu savienojot Daugmali ar Ķekavu. Tādējādi faktiski visa plūsma, kas šobrīd brauc cauri Rīgai, piemēram, no Ventspils cilvēkiem braucot uz Valmieru, tie ir dabiski šobrīd tiek izmantota arī Rīgas infrastruktūra. Nākotnē šiem autovadītājiem ātrāk būs braukt apkārt Rīgai. Aptuvenais gala termiņš šim projektam? 28. 29. Gads. Tā kā potenciāli jau pēc Rail Baltica kursēšanas, uzsākšanas, ja tur viss ir pēc plāna savukārt, kā pašlaik paredzēt. Jā, mēs sakām paldies jums par šī rīta sarunu. Paldies, ka ieskicējāt arī gana detalizēti visus notiekošos darbus. Vēlam veiksmīgu dienu. Paldies. Paldies par sarunu. Mārtiņš Lazdovskis, Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs.